Ir 11:01 minūte, 30. novembris, joprojām Radio Marija ēterā un arī droši vien tavās mājās. Ar tevi ēterās mēs priestaris Pēteris Skudru un man ir arī pievienojusies kolēģe Eva Kolombo. Prieks tevi dzirdēt. Riharda vietā nāk Eva, jo Rihards mums ir devies apmācībās, lai varētu tā teikt vēl labāk veikt savu darbu, ko viņš veic ikdienā. Kā jau ierasts, tad jaunumu stundā laiks visam tam, kas notiks ēterā. Un mums decembris solās būt ļoti interesanti šeit. Solās gan jā, jo decembris ir interesants ar to, ka decembris ir pilns ar dažādiem svētkiem. Jā, bet tad sākumā mēs pateicamies visiem, kas ir mūsu uzņēmuši šonedēļ savās mājās, savās draudzēs, un tā ir svētā Jāzepa katedrāle Liepājā, Kristus Karaļa baznīca Madonā, un arī vissvētās trīsvienības baznīca Kuldīgā, kā arī svētās Jēzus sirds baznīca Sigulnā, tās visas ir draudzes, kas mūs uzņēma rīta misēs, nu labi, Kristus Karaļa baznīca bija svētdienas svētā misa 11:00, un tad arī visas tās draudzes, kas mūs uzņēma vakarā, tā arī bija Liepājas katedrāle, Jelgavas bezvainīgās jaunavas Marijas katedrāle, un arī vissvētās trīsvienības baznīca Kuldīgā, kā arī svētā Franciska baznīca Rīgā. Paldies draudzēm, paldies draudžu prāvestiem par to, ka atļaujat mums translēt svētās mīses, un mēs varam tām sekot līdzi arī tie, kuri strādā, kuri ir mājās, kuri ikdienā nevar uz mīsēm tikt, bet no kuriens mums ir gaidāms nākamās svētās mīses jaunedēļa. Jaunedēļa no rītiem svētās mīsas ir gaidāmas. Jaunā nedēļa laikam sākas ar pirmdienu, ar svētdienu. Svētdienu sākas, jā. Jā, svētdienu no rīta 11:00 svētā mīsa būs no Valmieras, no Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas baznīcas, un darba dienu rītos, jā, tu es gribēju piebilst arī to, ka šajā svētajā misē piedalīsies šīs dienas jubilārs, nu, vārda dienas jubilārs priesteris Andris Priene, viņš tā kā mums arī vēlās nākt talkā ar savu kalpojumu un ar savu sprediķošanas talantu, tā kā 2. Decembrī pirmo adventu varēsim sagaidīt arī ar kādu dedzīgu priesteru Andri Prietes sprediķi. Brīnišķīgi. Jā, un tālāk pa nedēļu rīta mīsas būs no Siguldas, Liepājas un arī no Rīgas sestdienā. Savukārt vakara svētās... No Rīgas Rīgā mums te daudz baznīcas. No svētā Jākaba katedrālas. Aha, skaidrs. Jā, nākamajā sestdienā no svētā Jākaba katedrālas. Savukārt vakara mīses nākamajā nedēļā būs šajā svētdienā no Jelgavas un nedēļas garumā no pirmdienas līdz ceturtdienai tās būs no Rīgas svētā Alberta baznīcas, piekdienā no svētā Jākaba katedrālas un sestdienā no Liepājas. Brīnišķīgi, un tad arī jaunedēļ mēs gatavojamies lieliem svētkiem, lieli svētki, kas ir vissvētākās Jaunavas Marijas bezvainīgā ieņemšana un arī ļoti svīmīgs datums Radio Marijai, jo... Dzimšanas diena, veselas divas, gan Marijai, gan Radio Marijai. Jā, tā kā Radio Marija dzimšanas diena, 3 gadi, un tad arī šo dzimšanas dienu sagaidīsim ar nakts adorāciju, tā kā visi tie, kas esat Rīgā un vēlaties varbūt arī adventā īpašu laiku veltīt lūkšanai, tad noteikti to varat darīt kopā ar mums, kopā ar Radio Marija klausītājiem, brīvprātīgajiem, lūdzoties nakts garumā Rīgas svētā Jēkaba katedrālē, un adorācija sāksies 6:00 vakarā. Ar svēto misi un noslēgsies ar svēto misi nākamajā dienā 8:00 no rīta. Protams, ka nav obligāti jāsāk un jābeidz tajā laikā, kad tas viss sākās un beidzās, var droši arī nākt vienkārši būt kopā ar kungu visvētākajā sakramentā un klausīties, kas viņam ir sakāms un ļaut viņam uzrunāt mūsu sirdis, tā kā droši arī nakts garumā. Jā, varat pievienoties tad, kad jums pašiem ir ērtāk. Jā, tieši tā. Un vai mums ir gaidāms arī kādas izmaiņas ēterā? Mēs to visu translēsim.
Nakts adorācija, jā, tas arī ir tāds vērienīgs pasākums. Es nezinu, vai rādījumā arī pasaules ģimenē kaut kas tāds ir bijis, bet šī iniciatīva nāk no lietuviešiem, jo lietuvieši šādas nakts adorācijas tā esat teju katru mēnesi. Bet šogad tad mēs taisīsim tādā starptautiskā līmenī, ka katru stundu nomainīs četras valstis vienu otru, tā pamīšas mainīs, tā ir Ukraina, Baltkrievija, Lietuva un Latvija. Un tas arī tiks translēts daudzās citās pasaules radio marijās. Pēter, tu minēji, ka lietuvieši to dara teju katru mēnesi. Cik Lietuvas radio marija ir gadu? Aptuveni. 14 vai 12 kaut kas tāds. Nedaudz daudz vairāk nekā mums, tā kā mums ir kur augt, mēs varam sākt ar šādu kopīgu lūkšanu nakti. Jā, bet viņiem jau ir 50 šādas adorācijas bijušas. Nu jā, nezinu, mēs, tad, viņiem ir pieredze. Mēneši, nu jā, tad viņi viņiem ir pieredze, mēs varam sākt ar šo, un kas zina, varbūt arī kādu dienu mums būs tik daudz brīvprātīgiem klausītāji, un arī mēs paši, ka mēs būtu gatavi nodrošināt tādu adorāciju regulāri. Cerēsim, cerēsim. Tā, es domāju, ka tā arī ir lieta, ko mēs varam kungam lūgt šīs lūkšanu nakts gaitā. Jā, noteikti lūdzies par jauniem aicinājumiem uz brīvprātīgo kalpošanu. Brīvprātīgiem mums ir, īstenībā, tikpat ļoti vajadzīgā finanses šeit. Jā, jā. Un jā, tātad lūkšanu nakts, kurai pēc tam, kas arī, manuprāt, būs kā tāds ievads marietonam. Marietons ir mūsu ziedojumu vākšanas akcija, kas būs šajā decembrī no 10. līdz 11. datumam. Lūkšanu naktī mēs arī jau sāksim lūgties par to, lai marietons nestu mums bagātīgus augļus noteikti. Es domāju, ka mēs jau sāksim pateikties visiem tiem, kuri mūs atbalstīs finansiāli un arī lūkšanās. Šīs divas svētās mīsas, kas būs 6. Vakarā, 7. datumā un 8. no rīta 8. datumā, tiks svinētas visu Radio Marija Latvija klausītāju nodomus. Jā, un arī marietonā svētās mīsas būs īpašos nodomos, vai ne? Jā. Tātad 10. un 11. decembris. Nāks vēl klāt, tātad būs ierastās rīta un vakara mīsas, bet tad arī pusdienlaika lūkšanu. Kad mums ir kunga eņģelis un rožakrūnis, mēs mazliet pamainīsim to kārtību un būs arī svētā mīsa šeit studijā, kuru svinēsim tad visu ziedotāju nodomos. Tā kā, ja tev klausītāji ir, tu esi apņēmies atbalstīt Radio Marija Marietonā un tev ir kāds īpašs nodoms, kurā tu vēlies svinēt svēto mīsu, tad tu vari arī savus nodomus sūtīt mums vai nu pa e-pastu vai īziņu veidā. Jā, un es domāju, ka mēs arī šajā brīdī varam jau laicīgi atgādināt, ka tad, ja jūs mums marietonā ziedosiet kaut ko, tad atcerieties lūdzu uzrakstīt mums īsiņu, vai arī būs laiks katru stundu gandrīz, kad jūs varēsiet piezvanīt un pastāstīt, kurā baznīcā, kurā kastītē vai cik jūs esat ieskaitījuši. Piemēram, vakardien arī jau zvanīja viena sieviete un teica, ziniet, man nebūs iespēja marietona laikā aiziet uz baznīcu, bet es iepriekšējā svētdienā iemetīšu, vai tas skaitīsies? Protams. Jā, tad es jau laicīgi pierakstīju un ja gadījumā vēl kādam ir tāda situācija, tad ziniet, ka ja jūs esat iemetuši arī iepriekšējā dienā vai kādu dienu iepriekš, tad noteikti galvenais mums par to pasakiet. Jā, tas vairāk attiecās tad uz to, ko mēs nevaram uzreiz tā izkontrolēt tās ziedojumu kastītes un telefonu zvani, jo to mēs tad arī saņemsim nu, pēc tam nedēļas laikā, telefonu zvanus vēl bišķīt vēlāk, bet jā, tas arī nav tāpēc, lai kaut kā mēs aicinātu lielīties, cik kurš tur ko ir piezvanījis vai noziedojis, bet vienkārši, lai mēs varētu tad arī tos rēķinus vest, cik tad ir lai mēs jums pēc iespējas precīzi varētu pateikt, kāda ir tā situācija uz doto brīdi. Jā, un pēc marietona, kas saku pēc marietona, Ziemassvētki, vai ne? Nu tāda lielie notikumi. jā. Tāda lielie notikumi radio ēterā ir Ziemassvētki. Un pirms tiem 23. decembrī mums būs iespēja dzirdēt labdarības koncertu mīlestības pieskārens ierakstu. Šis koncerts būs 9. decembrī, pulksten 15. Rīgas sāpju divmātas baznīcā. Ja kādam no jums ir iespēja droši dodieties uz turienu un klausieties arī
tā teikt, dzīvajā, bet tie, kuriem nebūs iespēja, tie varēs arī dzirdēt šo koncerta ierakstu 23. decembrī pulksten 13. Bet par to mēs vēl visu informēsim un stāstīsim. Vēl viena izmaiņa radio ēterā ir tā, vai teiksim, tāds papildinājums ir adventa kalendārs vai šis jeses koks, kurā tad mēs arī varēsim gatavoties īpašām veidā Kristus dzimšanai un tie, kas vēlaties saņemt tādu kā ikdienas impulsu vai ikdienas, mēs tā saucam par tādām adventa rekolekcijām, tad katru dienu 3, 4, 5 minūšu gari tādi pamudinājumi un pārdomas par kādu tās dienas tēlu, simbolu, varoni, tad arī var droši meklēt informāciju mūsu mājaslapā rml.lv, pieteikties ar savu e-pastu, kur tu vari saņemt katru dienu šo dienas impulsu, un, protams, ka arī šeit rādījumā arī ēterā tas tiks katru dienu arī plašāk apskatīts rīta katehēzēs. Un kā tas notiks nedēļas nogalēs? Nu, tad tas plašākais apskats būs īsāks. Bet būs. Būs. Jā. Būs. Brīnišķīgi. Nu, ko, ir laiks dziesmai, noklausīsimies dziesmu In the River, upē, un pēc tam vēl parunāsim par to, kā mums ir gaisa ar finansēm šomēnes. Deeper than fear, the tide is rising, rising.
Radio Marija Latvija. Ir 11:17 minūtes ar TV ēterā. Joprojām esmu es, priesteris Pēteris Skudra. Un Eva Kolombo. Un tad arī šo tad pēdējās ziņas, pēdējā jaunumi, mēs vēlamies arī pateikties tad no sirds visiem ziedotājiem, visiem rādījumu arī atbalstītājiem, visiem brīvprātīgajiem. Un šo mēnesi, tad no pirmā datuma, esam ziedojumus savākuši 9631,27 €. Un tātad šīs nedēļas ietvaros ir bijuši 2476,91 €. Nu, protams, šo mēnesi mēs esam iztērējuši 13 000, mazliet vairāk kā 13 500. Tā kā nu, redzam, ka tātad 4 mums vēl pietrūks, bet mums ir arī šomēnes ienācis tāds atbalsts no citām radio Marijām pasaulē, kas tātad padalās ar to klausītāju ziedojumiem, kuri viņiem ir ienākuši. Tā kā arī liels paldies šīm citām valstīm, kas mūs vēl mazliet atbalsta. Jā, šajā mēnesī tie bija 3 000. Jā, tātad pavisam kopā tie ir 12,631,27 €. Tā kā, nu, mums vēl ir uz ko tiekties. Liels paldies, protams, tiem, kas ziedojat, jo arī, nu, tie 9 500 ir arī tomēr liela nauda. Un es domāju, ka ja mēs iedvesmosim gan ar savām liecībām, kāpēc mums Radio Marija ir svarīgs un kāpēc to mēs klausāmies, mēs varam arī tādā veidā iedvesmot citus klausīties un arī atbalstīt Radio Mariju, viņi arī redz, ko Radio Marija dara cilvēku dzīvēs. Jā, es domāju, ka šis arī varbūt kā tas, ko tikko teica, kā pamudinājums klausītājiem gatavot jau savu liecību uz marietonu, lai ar citiem padalītos, kādēļ tad jūs ziedojat vai kādēļ jums ir svarīgs Radio Marija un kādēļ jūs, prāt, arī to vajadzētu klausīties citiem. Jā, tā kā arī iepriekšējās stundas laikā mūsu klausītāja Valentīnas kundze pastāstīja, ko viņai nozīmē Radio Marija un kāpēc tad viņai ir svarīgi, ka Radio Marija turpina skanēt. Jā, ņemiet piemēru no Valentīnas kundzes. Liels paldies visiem, tiešām, un lai Dievs jums bagātīgi atmaksā un arī atgādinam to, ka nevajag kautrēties arī no tā 1 vai 2 € vai no 50 centiem, vai tik cik jums sirds liek un tik cik jums arī tā rocība atļauj, jo nu, nekas, ko jūs dodat no sirds, tas netiek nepamanīts un arī mēs visi esam pietiekami daudz, lai arī ar šiem mazajiem ziedojumiem tomēr varētu nosekt visas tās izmaksas. Vienkārši jāsāk to arī darīt. Jā, kaut mazumiņa. Jā, tagad tad mēs arī ar to noslēdzam šo, vēl viena ziņa, par kuru mēs gribējām padalīties, kas nav tiešā veidā saistīta ar radio ēteru. Tā nav saistīta ar radio ēteru, taču mēs vēlamies aicināt, tā kā mēs paši daļa no mūsu komandas plānojam doties uz šo akciju, tad arī gribam aicināt jūs klausītāji šodien 30. novembrī. Ja esat kaut kur Rīgas centrā, jums ir iespēja doties pie brīvības pieminekļa un nolikt svecīti pie pieminekļa par piemiņu tiem, kuri ir tikuši noslapagavoti Rumbulā. Pirms 77 gadiem, tātad Latvijas ebreju piemiņai. Šī akcija noris jau 3. gadu, un ziniet, ka 1. gadā šo aicinājumu uz šādu veidu akciju parakstīja vairāk nekā 300 cilvēku, un ar katru gadu tas cilvēku skaits arvien vairāk aug, un arī jūs esat aicināti pievienoties, tad šovakar pie brīvības pieminekļa, it kā pasākuma laiks ir no 18:00 līdz 23:00 vakarā, taču, ja gadījumā jūs varat pirms vai pēc tam, tad arī droši varat doties. Aicinājums ir, tā kā arā pūš vējš, tad ņemt svecītes, kurām ir virs, tie vāciņi, kuras var uzlikt virsū, lai tās arī nenopūš. Tā kā iespējams, ka tiekamies tur. Noliekot arī svecīti, varam arī lūgties par visiem tiem, kas ir gājuši bojā šajā genocīdā, un tad lūgt par šo cilvēku dvēseles mieru un lūgt arī pašiem par sevi, lai mēs nedaram pāri citiem, lai pēc tam nav tā, ka mūsu dēļ par kādu citu nes svecītis un atstāja. Tā kā paldies visiem par uzmanību un tad arī atstāju mazliet tevi atpūtā
ar pāris dziesmām, tad jau pulkstens pusdivpadsmitos turpinam ar grāmatas lasījumu no kardināla Julijāna Vaivoda dienas grāmatas.